Labrīt, 1. maijā! Pasaulē ir daudz un dažādas tradīcijas saistītas ar 1. maija datumu. Citur tie protesti, demonstrācijas, bet man pašai asociējas 1. maijs ar darba svētkiem. Un mums Latvijā darba svētki gandrīz vienmēr, gandrīz katrā dārzā sākas arī tieši maijā. Un ko tad mēs savām dārzam varētu atrast dārzniecībā, to mēs tūdaļ uzzināsim. Dobelē esošā stādaudzētava liepas ir plaukstošs ģimenes uzņēmums, kas ar savu produkciju pazīstams visā Latvijas teritorijā. Stādaudzētava tika izveidota 1993. Gadā, un tajā šobrīd darbojas visa ģimene. Straujāk stādaudzētavas attīstība aizsākās 2000. Gadā, kad šeit tika ieviesta augļkoku konteineru stādaudzēšana. Priekšrocības šī gadījumā ir tādas, ka ir iespējams stādīt augus visu veģetācijas periodu. Tas proti no pavasara līdz vēlam rudenim, visu cauru vasaru. Ja ir nepieciešami, to var darīt arī decembrī. Mums ir bijuši klienti, kas uzskata, ka Ziemassvētkiem stādīts koks arī nes laimi. Saimniecībā piedāvājam tradicionālās kultūras, kā piemēram ābeles, bumbieres, ķiršus, plūmes, saldos ķiršus, dažādu veidu ogulāji, upenes, jāņogas, cidonijas, sērkšķogas, aronijas. No eksotiskām kultūrām piedāvājam persikus, aprikozes, ir arī kolonābeles, krūmelenītes. Sortiments ir ļoti, ļoti plašs, un katrā no šīm uzskaitītajām augu grupām vēl ir virkne daudz dažādu šķirņu. Ir agrāk ienākšanās laiku, ir vēlāk ienākšanās laiku. Mazdārziem ļoti labs risinājums ir ģimenes koki. Ģimenes koks ir tāds, kurā ir iepotēts dažādas šķirnes no vienas augļaugu grupas. Piemēram, vienā ābelē ir dažādi šķirņu ābolis, katra zara savi. Ja runājam par tādām klasiskām šķirnēm, ko visi varētu zināt, uz vienu zaru mēs varam dabūt balto dzidro, uz vienu būs cukuriņus, kāda būs trebulis, kāda būs kāds no sarkaniem āboliem. Tas saucās ģimenes koks, bet tādas nav gan tikai ābeles. Ir arī ķirši, bumbieres, plūmes. Šeit mēs varam redzēt, kā tiek audzēti ķiršu konteineru stādi. Otrā pusē no manas atrodas ābeļu konteineru stādi. Šie stādi ir iepriekšējā gadā auguši uz lauka, attiecīgi šī sakņu sistēma pocelms. Viņā tiek iepotēts konkrētas šķirnes pumpuriņš vai podzars šī gadījumā, kas ir ziemas potējumos. Un tad no viņa veidojas šis jaunās šķirnes augs. Sakņu sistēma arī izveidojas konteinerā, un pēc tam mēs droši jebkurā laikā viņu varam pārstādīt. Tiem, kuri dod priekšroku kailsakņu stādiem, arī šādi stādaudzētavā ir pieejami. Ir kailsakņu stāds. Stāds ar atvērtu sakņu sistēmu. Pārvadāšanas ziņā kailsakņi noteikti būs pārvadāt ērtāk, jo viņš ir vieglāks. Bet noteikti tanī pašā dienā, sliktākā gadījumā nākamajā, viņš noteikti ir jādabon zemē. Konteineru stādam šis termiņš praktiski neierobežots. Jums viss, kas atliek, ir ik pa laikam tikai viņu aplaistīt. Jūs varat iegādāties šodien, stādīt pēc nedēļas, stādīt pēc diviem mēnešiem. Tikai nodrošiniet viņiem optimālus apstākļus sakņu zonai. Te ir tas stāds, ko mēs izcēlām ārā tikko no pierakuma. Tagad mēs viņu liksim iekšā konteinerā. Šeit ir sagatavots substrāts, neitralizēts kūdrus substrāts ar ilgas iedarbības minerāli mēsliem un visu pārējo, kas ir optimāli sagatavot tieši priekš augļaugu audzēšanas. Ieliekam šeit stādu, uzberam vēl substrātu un tiek uzlikts virsū tīkls. Tīkls nepieciešams tādēļ, lai šis te substrāts turētos klāt pie sakņu sistēmas pārstādīšanas brīdī. Un šādi te ir gatavs stāds. Sākot ar šo brīdi, kad stāds ir ielikts podiņā, konteinerī, viņš ir, tā kā varētu uzskatīt, drošībā. Viņš ir nav pakļauts vairāk ārējās vides ietekmei, viņam nevar iežūt sakņu sistēmu, vai tas ir no ilgstoša sausuma vai arī vēja aprautas saknes. Un šobrīd podā notiek, turpinās visi šie augšanas procesi. Veidojās sakņu sistēma, auga lapas, koks turpina augt. Ir nepieciešams gan pietiekami daudz substrāta, lai viņai būtu, kur turpināt augt, un arī pašai sakņu sistēmai, kur pēc tam izplesties, un arī substrātam, lai būtu vietas. Tāpēc nebūs normāli, ja šāda izmēra koks tiks iepodots viena litra podiņā. Bet tieši tā bieži izskatās lielveikalos pieejamie stādi.
Otra lieta ir šī, manā personiski uzturē šķirņu nepiemērotība mūsu klimatiskajiem apstākļiem. Jo šķirnes, kas ir ievestas, nākušas vairāk tā kā no Eiropas vidienes vai no dienvidu pusēm, nebūs piemērotas mūsu apstākļiem. Varbūt vasarā viņas veģetē, jā, viņas izplaukst, bet kas notiek pie apstākļiem, kad ir, teiksim, mīnusi uznāk lielāki, šī gadījumā jums neviens garantiju nedos. Un kā ar aprikozēm un persikiem? Vai tiešām šie augļu koki ir piemēroti Latvijas klimatiskajiem apstākļiem? Jāatcerās, ka tas nav Latvijas dabiski klimatiskās zonas kultūra augs, bet gan persikiem, gan aprikozēm ir Latvijā izveidotās šķirnes. Latvijas šķirnes persikiem būs Viktors un Maira, aprikozēm Velta, Lāsma, Daiga, Rītausma, tās, kas ir populārākās. Jāatcerās, pie stādīšanas būtu tas, ka, ja vēlaties stādīt aprikozes, ir jāstāda pāris, divas dažādas, jo viņām ir nepieciešams aputeksnēties. Persiku varat stādīt vienu. Izvēloties dārza vietu, būtiski, lai būtu aizvējš, saulaina vieta, lai nav augsts gruntsūdens un lai nav skāba augsne. Taču arī jāiestāda ir pareizi. Šorīt kopā ar dārzkopi Eduardu apgūsim arī to. Bedri jāroka ir atkarībā no augsts, kāda ir stādīšanas vietā. Ja tā jau ir rudvielām bagāta melnzeme, to var rakt arī mazāk. Šī gadījumā mums ir ļoti izteikta mālaina zeme, smaga. Tad bedrīti uzrokam bišķīt nedaudz lielāku kā pats pots. Lai saknes sistēmā vieglāk ir ieaugties. Orientējoši tas var būt 50 līdz 70 cm gan platumā, gan dziļumā. Dažādiem augiem patīk dažādas augsnes. Kauliņkoki, ķirši, plūmes, aprikozes, persiki. Viņi labi augs drenētās, barības vielām bagātās, mēlsmilts, mušmēla augsnēs. Tādi krūmogu laikā augstkrūma zilenes vai krūmēlēnes, tām būs nepieciešama skāba augsne. Šī gadījumā mēs stādīsim ķirsi. Ķirsmes saknes sistēma ir diezgan dziļa, tāpēc arī jāizraugās vieta, kur nav augsts gruntsūdens. Tad, kad bedra vairāk vai mazāk ir izrakta, mēs varam piemērīt viņai dziļumu. Kā redzam, pilnīgi pietiks, jo stādot vēlams ir, lai tieši šīta potes vieta būtu virs zemes. Substrātam var izmantot daudz ko. Šī gadījumā mums ir komposts. Viņš ir barības vielām bagāts, sliekas viņu visu ir sagatavojuši mums kā vai arī izmantot var vermi kompostu vai biohumusu. Pēc laika mēs varam piemērīt, vai potes vieta iestādot mums būs virs zemes. To mēs varam vienkārši izdarīt, noliekot šādi bedrē pāri lāpstu. Kā redzam, mums prasās vēl nedaudz augstāk. Tātad stādot konteineris stādus ar slēgto saknu sistēmu, šobrīd būtu jāpievērš liela uzmanība šim te tieši celofāna maisa vai arī plastmasas konteineru noņemšanai. To mēs centīsimies noņemt tā, lai tīkls paliek virsū uz sakņu sistēmas un uz substrāta. Jo tīkls ir tas, kas notur substrātu pie saknēm, un gadījumos, ja stāds jau sāk plaukt, notiek augšana, arī sakņu zonā notiek augšana. Substrātam nobirstot, šīs mazās saknītes var aplūst. Augļu kokus pavasarī vēlams ir arī apgriezt. To dara tādēļ, lai veidotos kuplāks vainags. Šī gadījumā augļu kokiem vēlams atstāt 50 līdz 70 cm brīvu bez zaru posmu. Svarīgi būtu atcerēties to, kad izgriežot zarus kauliņu kokiem, plūmēm, ķiršiem, persikiem, aprikozēm, nebūtu vēlams to darīt līdz ar stumbru, bet atstāt nedaudz, kādu 5 mm mazu celmiņu. Skatāmies arī uz šiem zariem, kas atrodas augstāk. Tie, kas iet viens otram paralēli, vēlāk var traucēt, tāpēc vienu vēlams izgriezt ārā. Un nogriežam arī pašu galotni, tā lai kokam veidojās atkal jaunie sandzeri. Slīpi pēdējā pumpura augšanas virzienā. Stādaudzētavas plašais augļu koku, ogulāju un rožstādu piedāvājums ir pieejams šeit Dobelē, Rīgā Beberbeķi ielā Olmaņgatvē, kā arī stādu placī Liepas kokaudzētavā Baltezars. Ik sestdienu stādaudzētava Liepas dodas arī izbraukuma tirdzniecībā, kur speciālisti palīdzēs atrast tieši jūsu dārzam piemērotāko. Tagad dosimies reklāmas pauzē, bet pēc tās es došos uzzināt, kāds ir mans holesterīna līmenis. Labrīt! Šorīt mēs runāsim par sirsnīgām tēmām, un tāpēc uz sarunu es esmu aicinājusi endokrinologu profesoru Alvilu Heldu. Labrīt!
Labrīt. Tomēr arī Latvijā ir aktuāli šīs sirds un asinsvadu slimības. Sakiet, lūdzu, kā vispār rodas šīs sirds slimības? No kā? Sirds slimības ir plašs jēdziens. Mums galvenā problēma ir tā, ka samērā agrīni veidojās nepatīkamas izmaiņas sirds asinsvados, koronāros asinsvados, aterosklerozes procesus attīstās. Un tas ir raksturīgi ne tikai Latvijai, bet arī vairākām citām ziemeļu valstīm. Un te uzreiz jāsaka tā, ka pirms gadiem 15-20 dominējošā valsts aterosklerozes procesa attīstībā koronāros artērijās bija Somija. Un tad Somija panāca to, ka tomēr cilvēki ieklausījās padomos, sāka mainīt savu dzīvesveidu, sāka palielināt fizisko aktivitāti, un tagad Somija galīgi vairs nav augstgalā šo sirds slimību jomā. Bet no kā rodas, teiksim, šīs asinsvadu saslimšanas arī? Kas ir tas iemesls? Nu, pirmkārt, ir dabiskie procesi. Cilvēkam novecojot, asinsvadu iekšējā sieniņa mainās. Un tur attīstās aterosklerozes procesi. Ir svarīgi nozīme arī holestīna rādītāju pārbaudiem, tās tomēr būtu veicams. Ir svarīgi kontrolēt asinsspiedienu, jo, ja asinsspiediens ir paaugstināts, tas savukārt veicina šo te nepatīkumu izmaiņu attīstību asinsvadu iekšējā sieniņā. Jūs pieminējāt holestrīnu. Mūsdienās man šķiet, tas ir vispār tāds vispārējais bubulis, no kā visi baidās. Jo saka, ja ir paaugstināts holestrīns, nu tad viss ar tevi. Kas ir holestrīns? Nu, holestrīns ir būtībā taukvielu. Un asins ritē cirkulē dažādas taukvielas, tad ir pašā. Tad jāsaka, arī holestrīnam ir vairākas frakcijas. Bet kur rodas tas holestrīns? Holestrīns satura ļoti daudz pārtikas produktu. Ja. Nu, piemēram, tās pašas olas, dažādi tauki. Ja. Bet dramatiskai holestrīna līmeņa pacēlumi, sevišķi uz tā sliktā holestrīna rēķina, ir saistīta ar to, ka organisms pats sintezē šos holestrīnus, kādreiz pat nestoties uz to, ka visa tā ēšana ir pareizi. Tātad holestrīns var rasties tādos lielākos daudzumos arī pašā organismā sintēzes rezultātā. Es esmu viens no tiem gadījumiem, kas nereiz mūžā nekad nav pārbaudījis holestrīnu. Ja? Bet šoreiz es esmu saņēmusies, nobriedusi un nolēmusi veikt šo holestrīna analīzi. Nu, cerams, ka jums būs labi rādītāji. Labdien! Labdien! Tagad es esmu saņēmusi savus rezultātus, tad tagad es tikšos ar Gulbi laboratorijas imuņķīmijas nodaļas vadītāju Daci Jupato. Dace, te lūk ir manas analīzes. Es ļoti gribētu dzirdēt jūsu komentāru. Skatās uz holestrīna rezultātiem, tad kopējais holestrīns ir nedaudz paaugstināts. Augsta blīvam holestrīns, ja kā mēs saucam, labais holestrīns ir normāls, var teikt, ka pat labs. Zema blīvuma holestrīns un triglicerīdi, ko mēs saucam par sliktiem, tie ir paaugstināti, kas ir slikts rādītājs. Līdz ar to spriežot pēc šīm te jūsu holestrīna analīzēm, varētu domāt, ka jums ir zināmi riski saslimšanās, kas sirds asinsvadu sistēmu saslimšanām, un lai izvairītos no tā, būtu vēlams doties pie ģimenes ārsta vai pie kardiologa, lai izvērtējot visus pārējos riskus, kas nav saistīts ar šīm analīzēm, jūs varētu spriest par tālāko darbību. Daktere, sakiet, ko darīt tiem cilvēkiem, kas arī vēlas uzzināt savu holestrīna līmeni, kā ir jāierodas uz holestrīna analīzi? Uz holestrīna analīzi noteikti jāierodās tukšā dušā. Protams, tas būtu vēlams no rīta, jo tad ir vieglāk šo tukšo dušu cilvēkam tā kā noturēt, jo vismaz 12 stundas pirms holestrīna analīzes nodošanas būtu jābūt neēdušam. Ļoti bieži ir tā, ka cilvēks saka, oj, man ir paaugstināts holestrīna līmenis, un kad tu viņam sāc vajadzāt, vai tas ir labais vai sliktais, ir izbrīns. Nu, būtībā tas žargona apzīmējums, labais un sliktais, ja? Bet ir zināms, ka negatīvākā nozīme dažādu nepatīkamu procesu attīstībā asinsvadu iekšējā sieniņā ir tieši zem blīvuma holestrīna. Tad to, ko apzīmē laboratorija ZBL holestrīna, tam ir tā lielākā nozīme. Un ir kādreiz, kad sumārais kopējais holestrīns ir nedaudz paaugstināts, ja,
varbūt situācija, ka zem blīvuma holesterīns ir pilnīgi normāls un paaugstinājums ir uz tā augsta blīvuma holesterīna rēķina, ko sauc par labu, un tad tur nav jāņem vērt, tas ir labi. Viss ir kārtībā, jā. Nu jā, bet pieņemsim, ir konstatēts, ka nedaudz paaugstināts holesterīns. Ko darīt? Ja nedaudz paaugstināts, ja jūs nesmēķējat, ja jūs neesiet ar izteiktu virssvaru. Nav, man liekas, var. Ja jūs nodarbojaties ar sportu, tad jums praktiski medikamenti specifiski nebūtu jālieto, statīni nebūtu jālieto. Un, ja ir vēlēšanās, var lietot kaut kādus augu produktus vai tādas preparātus, kas satur augu vielas, kas var samazināt holesterīnu līmeni. Jā. Un uzklausīsim farmacēta viedokli. Aizvien vairāk mēs novērojam to, ka pacienti skatās, kāds ir viņa holesterīna līmenis, tādā veidā saprotot, ka tā ir tomēr viņa sirds veselība. Ja holesterīna skaitlis ir minimāls no normas, tad mēs tomēr iesakām uzturu un dzīvesveidu režīmu. Un arī varam palīdzēt ar dabīgām vielām, piemēram, aterolipu, kas ir ražots Latvijā. Aterolips patiesībā satur ļoti labu sastāviņu. Viņā ir sarkanā rauga rīsa ekstraktiņš, tāpat arī flavonoīdi, kas ir no meža melenēm un aronijām, un arī berberīns. Aterolip viena kapsula saturēs aktīvo vielu monoklonu K 10 mg, kas ir diennakts deva un nodrošina labvēlīgu ietekmi uz holesterīna skaitļiem. Aterolips ir pieejams 30 kapsulu iepakojumu viņā un arī ir 90 kapsulas, kas ir izdevīgākas, kas ir 3 mēnešu kursam. Un mums ir iespēja satikties ar Aterolipu ražotāju. Pagājušā gadsimta 80. gados Amerikā ļoti uztraucās par lieko svaru un par paaugstinātu holesterīnu. Un skatījās vairākas etniskās grupas. Un tad bija novērots tāds interesants fakts, ka ķīnieši, kas dzīvo Amerikā, viņi tomēr neslimo tik daudz sirds asinsvadu slimībām kā paši amerikāņi. Un izrādījās, ka ķīnieši nemaz neiet uz Amerikas lielveikaliem. Un tad ir jautājums, ko tad ķīnieši ēd pirmām kārtām? Nu, teiksim, es domāju, ka visiem mums atbilde ir skaidra, tie rīsi. Tālāk skatījās, kas tajos rīsos ir iekšā. Un atrada tādu lietu kā sarkano raugu rīsu, bet pamatlieta ir tāda, ka zinātnieki pētot šo dabas vielu atklāja, ka tajā ir iekšā 10 dažādas aktīvās vielas, kas vairāk vai mazāk samazina holesterīnu. Tālāk šo pašu lietu pārņēma viena no toreiz lielākām Amerikas farmācijas firmām, un tas, kas bija dabīgs, viņa paņēma to vienu no 10 aktīvām vielām un uzsintezēja ķīmiski. Un tā es varētu teikt, ka 80. gados pagājušajā gadsimtā sākās lielo statīnu, ķīmisko statīnu ēra, un tas nebija zināms apmēram 26 gadus, kamēr patents beidzās, un tika publicēts viss šie atklājumi, un arī šodien mēs varam izmantot šo sarkano rīsu, no kura izveidojās visi statīni, un šie statīni ļoti daudziem cilvēkiem palīdzējuši. Mums arī Latvijā ir izdevies izveidot produktu Aterolip, kur jau nosaukumā ielikts iekšā ir, kam viņš ir domāts, ateroskleroze un lipīdu vielmaiņas uzlabošanai. Tā labā lieta, mēs varam likt uz vienas kārtas vai uz vienas paplātes, ķīmisko un dabīgo, jo no šī dabīgā, tad šis sarkanais rauga rīs ir vectētiņš ķīmiskam, un šeit nav runa, kurš iedarbosies ātrāk. Viņi ir tā kā, teiksim, vectētiņš un mazdēls. Jautājums ir par devām, kādas mēs gribam pielietot, un izrādās, ka dabīgam produktam, jo tur ietilpst vairākas aktīvās vielas, viņam ir mazāk blakus parādību kā ķīmiskam. Un mūsu sarunas noslēgumā, profesori, varbūt jums ir kāds praktiskais padoms, ko iekļaut uzturā vai varbūt no kā atteikties, ja mums ir šis paaugstinātais holesterīns? Latvijas apstākļos jāiesaka pēc iespējas vairāk dažādu augļu un dārzeņu. Tātad pirmkārt, iedveram vairāk dārzeņus un augļus savā ēdienkartē. Tāds arī būtu mūsu praktiskais padoms. Profesori, liels paldies par sarunu!